Re, viss ēters ir te! 14. Saeimas frakcijas varēs izvirzīt savus deputātus darbam parlamenta komisijās līdz pirmdienai, 21. novembrim. Tā vakar Saeimas prezidenta frakcija padomes sēdē paziņoja Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns. Nākamā Saeimas plenārsēde ir plānota sasaukt šo ceturtdienu, 17. novembrī, lai skatītu prezidijai iesniegtos likumprojektus, kā arī lai pieņemtu noteikumus, kas reglamentē Saeimas pastāvīgo komisiju izveidošanu. Bet šorīt uz interviju mums pievienojas Saeimas deputāts Viktors Valainis no Zaļo un Zemnieku savienības. Labrīt. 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 Jā, par šo jautājumu arī sāksim. Vai Zaļo un Zemnieku savienība jau ir skaidrības, teiksim, kurās komisijās darbosies un kuri deputāti būs konkrētajās komisijās? Lielā mērā jā, mums ir vēl nelielas diskusijas, bet lielā mērā mēs jau esam gatavi virzīt jau kādu laiku jau savus deputātus darbam komisijā. Kur pats darbosieties? Šobrīd vēl tas ir tas jautājums, šobrīd ir vēl uz diskusijām, tā būs vai no valsts pārvaldes un pašvaldību lietu komisija vai arī Saeimas budžeta komisija. Kuriem jums tā kā tuvāka sirdī? Man abas to būs abas svarīgas un tā kā, nu, tas būs tāds frakcijas kopīga izšķiešanās, kurā vietā tad es darbošos. Vēl runājot par Saeimas ikdienas darbu, kā vērtēt Saeimas priekšsēdētāja ieceru veidot jaunu parlamentāro tradīciju, kas paredzētu, ka deputāti, kas ir ievēlēti no konkrēta reģiona, tad kādā laika rāmī dodas arī uz šiem reģioniem un tieks ar vēlētājiem arī likumdevēji pieņemtos lēmumus. Nu, priekš Zaļo Zemnieku savienības tas nav nekāds jaunums, mēs to darām patstāvīgi, mēs esam no reģioniem, pamatā bāzēta politiskā partija un apvienība. Kopumā šāda tipa pieeja jau Saeimā ir bijusi, piedāvājums vērst to plašāk, mēs to vērtējam pozitīvi, bet kā vakar arī norādījām Saeimas priekšsēdētājiem, kad šo pieeju nedrīkstētu birokratizēt, jo vai ar to domājot ko? Nu, uzliekot kaut kādu ietvaru, kā nu viņai būtu jāstrādā, es domāju paši deputāti un tā pieredze jau rāda, ka ļoti veiksmīgi tiek galā ir bijusi Latgales apakškomisija un Latgales sadarbības grupa deputāti, ja, kuri ļoti veiksmīgi nāca kopā, brauc uz reģioniem, apmeklēja dažādas vietas, arī Saeimā ļoti bieži nāca kopā, domājot par konkrētām reģionu problemātikām. Tā kā tas ir kopumā vērtējums pozitīvi, galvenais nevajag uzlikt kaut kādu rāmi, ka obligāti tad un tik reiz kaut kas jādara, tad tas viss būs mākslīgi. Starp citu, par Latgali pēdējā laikā ļoti daudz runājam, protams, ir daudz dažādu arī sāpīgu jautājumu, varbūt, ka ir jāatjauno šī Latgales apakškomisija. Nu, es domāju, ar augstu iespējamību, ka tas notiksies, bet šeit es gribētu uzsvērt to, ka nu, visi ekonomiskie rādītāji, mēs bieži vien runājam par Latgali, bet vajag atcerēties to, ka Zemgale, Kurzeme un arī Vidzemē šie rādītāji nav diezko labāk. Visi mūsu reģioni ir pelnījuši pastiprināt uzmanību no Saeimas. Par valdības veidošanas procesu, nu, varētu teikt, iespējams viens solis uz priekšu, divi soļi apakaļ, bet tomēr sarunas virzās un virzās arī uz priekšu. Kā šobrīd Zaļo un Zemnieku savienība skatās uz šo procesu un arī tā, nu, iespējamību tālāk ietekmēt jau, nu, tos akūtos jautājumus, par ko šobrīd gan valdība, gan Saeimai šobrīd jālem jau būs. Nu, mēs skatāmies no tādas ilgspējas viedokļa. No ilgspējas viedokļa šobrīd mūsu ieskatā Krišēns Kariņš kā premjera kandidāts no mūsu puses nav atbalstāms. Gluži vienkārši tādēļ, ka Krišēna Kariņa valdības laikā mēs redzam ekonomiskos rādītājus Latvijas atpalicību no Lietuvas un Igaunijas. Un tieši Kariņa laikā ir būtiski jau pirmajā gadā divas reizes šī attīstības tendence samazinājās nākamajā gadā un COVID-19 krīzes pārvaldības laikā. Šie dati liecina par to, ka mēs bijām stipri vājāk nekā mūsu kaimiņu valsts. Un arī šobrīd, kad mēs redzam trešā ceturkšņa ekonomikas izaugsmas rādītājs, mēs redzam to, ka Latvijai šie dati ir -0,4 ekonomiska izaugsma, tā jau negatīva zīme. Turpretī mūsu tuvākie kaimiņi lietuvieši ir +2,4 un vidē Eiropā ir 2,5% ekonomiskā izaugsma. Un tas rāda to, ka mums ir problēmas ar vadību. Un šai vadībai mūsu ieskatā nevar uzticēt turpināt, jo turpmākie gadi būs sevišķi izaicinājumi pilni. Un es domāju, ka tas ir arī viens no iemesliem, ko iepriekšējā opozīcija, kas bija šajā gadījumā, tas ir apvienotais saraksts. Tas ļoti likumsakarīgi, kad viņi šobrīd nespēja atbalstīt Kariņu, jo paši pirms pusgada vēl priekšā šo laikā. Nav jau tā, ka viņi neatbalsta. Viņš jau bija tās sarunas jau turpina. Nav tāda oficiāla pozīcija bijusi, ka neatbalstīja. Protams, ka oficiāli tāda pozīcija nav, bet visas tās darbības ir stipri dīvainas no viņa puses. Un ja tu meklē šīm atbildēm pamatojumu, nu, tas pamatojums ticamāk ir tāds, ka arī mēs nepiekrītam, arī pirms vēlēšanām bijām pauduši to, ka mums ir jāveido valdība, bet tas nevar būt Krišēna Kariņa vadībā.
Valsts prezidents vakar šo valdības sarunu procesu vērtēja kā labu. Jūsuprāt, kāda ir prezidenta loma šobrīd tieši valdības šajā procesā, cik aktīvi iesaista? Nu, prezidents šobrīd panāca to, ka tiek izveidota jauna ministrija un izdarīja savu veidu spiedienu, apzināti vai neapzināti, bet tas, kas prezidentam būtu jādara, pēc iespējas ātrāk būtu jānominē oficiāli Krišņāns Kariņš. Jūs tikko minējāt to, ka viņi dosies uz finanšu ministriju runāt par budžeta lietām. To var darīt tad, kad ir oficiāli nominēta amatpersona. Pretējā gadījumā šobrīd ir ļoti dīvains šīs sarunas, kur kāda cilvēku grupa dos kaut kādu iemeslu dēļ traucēt finanšu ministrijas ierēģinus. No arī kopumā mēs redzam to, ka šīs sarunas šodien tiks runāts finanšu ministrija, bet, diemžēl, politiķi ir salūzuši šo te vilinājumu pēc amatiem, jo pārsvarā jau notiek tās sarunas, un tā arī iepriekšējās nedēļas nogala apliecināja par amatu dalīšanu. Tātad tiek dalīti amati un pat veidoti jauni amati, un tas liecina par to, ka tā vēlme pēc politiskām pozīcijām ir ārkārtīgi liela. Par šiem jauniem amatiem tieši gribēju jautāt, jo apvienotais saraksts pieņemsim nāk ar uzstādījumu, ka varētu vērtēt iespējamību izveidot atsevišķās ministrijās viceministrus, jeb šos ministra amatu biedrus. Mēs absolūti nepiekrītam. Mēs redzam to, ka valsts kontrole jau norādījusi uz to, ka valsts pārvalde pati centrālā valsts pārvalde būtu jāoptimizē. Šis piedāvājums laikā, kad būtu jāmeklē pilnīgi citi risinājumi energokrīzes risināšanai. Krīzes laikā jūs neuzskatāt? Mēs redzam iepriekšējo pieredzi Kariņa valdībā. Un, piemēram, tika izveidots tāds vakcinācijas birojs. Ko tas deva? Es domāju, visa sabiedrība var izvērtēt, ko tas deva, kas bija tāda doma arī veidots. Mums ir pārsvaru koordinācijas centrs, kas arī ar tādu domu ir veidots. Es domāju, ka pašiem, tieši tā viņi tūlītām likvidēs. Pašiem politiķiem un ministriem jābūt amatos tik spēcīgiem un atbildīgiem, lai viņi spētu vadīt to savu nozari. Ja ieliek vāju ministru, tad tu nevar sagaidīt rezultātu. Un šobrīd tas, diemžēl, tā arī notiekās. Jā, par vakcinācijas biroju es tikai piebildīšu, ka oficiāli dati liecina, ka Latvijā ir viena no augstākajām vakcinācijas aptverēm, bet par citu tematu. Ja viss noritēs gludi, tad līdz nedēļas beigām valdības deklarācija iespējams arī varētu izstrādāt. Redzēsim, Latvijas lielo pilsētu asociācija, kuras izpilddirektors jūs arī esat, aicina topošās valdības deklarācijai iekļaut pašvaldībām svarīgus jautājumus. Miniet, lūdzu, trīs jautājumus, kas ir vissvarīgākie pašvaldībās. Es domāju, ka pamatbāzes finansējums, tātad izglītības pamatbāzes finansējums attiecībā par pašvaldībām pieejamiem finanšu resursiem. Šobrīd ir ļoti krīzes situācija, tāpat kā visur citur, arī elektrības rēķina, siltuma rēķina, arī sociālā palīdzība pašvaldībām jāsniedz ir izglītības jautājumi, kas arī prasa papildu stipru uzmanību, jo tā situācija, ko es 1. septembrī skolotājiem jākļūst par mācību materiālu izstrādātājiem, tas īsti nav normāli. Bet šī pārēja mācībām uz latviešu valodām ir ļoti liels izaicinājums ikvienā Latvijas pilsētā. Un tam jābūt pietiekošam atbalstam un arī šim te pedagogu nodrošinājumam jābūt ir atbalstam. Un, protams, arī šīs te ekonomiskās attīstības jautājumi, mājokļu nodrošināšana, mājokļu nodrošināšana reģionos, tie visi ir svarīgi jautājumi, bet kopumā tur ir 147 priekšlikumi valdībai. Es ceru, ka valdība ņems vērā vismaz daļu no tiem. Jā, runājot vēl par pašvaldībām, divu Latvijas lielu pilsētu, Daugavpils un Rēzeknes mēri pēdējā laikā ir izteikušies tikkoši, ka par viņiem valsts drošības dienests ir bijis spiests izrādīt arī interesi. Sakiet, lūdzu, asociācijas biedru starpā šie izteikumi arī varbūt ir analizēti? Nē, nav. Un par šiem izteikumiem tad būtu jārunā ar šiem te pašvaldību vadītājiem. Mēs to neesam apsprieduši, nav mums bijis tāds dienas kārtības jautājums. Neuzskatāt, ka būtu vajadzīgs pārrunāt? Ja biedri rosinās, šobrīd ir attiecīgas institūcijas, kur pienākumos ir veikšāds pārunas, un viņi arī to dara. Tā kā, ir jautājumi, kurus mēs pārrunājam, šie jautājumi nav pārrunāti. Kā jūs pats vērtējat šos izteikumus? Es domāju, ka attiecīgie dienesti, manuprāt, ļoti labi, kad ir izrādījuši kaut kādu interesi un neatstāja bez ievērības šādas izteikumus, jo, manuprāt, Saeima diezgan skaidri paudusi savu nostāju šajos jautājumos. Un arī diezgan gan pieminekļu jautājumā, gan arī Latvijas pozīcija attiecībā par karu Ukrainā. Un es domāju, ikvienai Latvijas amatpersonai, jo īpaši tie ir jārespektē. Bet jūs suprāt, vai tas ir pieņemami, ka divi tiešām nozīmīgi Latvijas pilsētu mēri šādi runā publiskajā telpā?
Es domāju, ka mums jāsagaida no attiecīgo iestāžu kaut kāda veida viedoklis. Tas, ja netiek respektēta Latvijas nacionāla pozīcija, tas man